Naktī uz 20. jūliju Jēkabpilī pie garāžas Name ielā Jēkabpils policijas darbinieki atsavināja 75 tūkstošus nelegālo cigarešu, kas bijušas ar Baltkrievijas, Krievijas un Kazahstānas republikas akcīzes markām. Notikuma vietā tika aizturēts apmēram 45 gadus vecs vīrietis, kurš no automašīnas Volkswagen izkrāva vairākas kastes ar nelegālajām cigaretēm, lai tās uzglabātu garāžā. Vīrietis jau iepriekš ir radījis aizdomas policijas darbiniekiem. Tagad ir uzsākts krimināla process. Sods paredz īslaicīgu brīvības atņemšanu vai piespiedu darbu vai naudas sodu. Izmeklēšanas laikā tiks pārbaudīts, vai vīrietis nav saistīts ar citiem noziegumiem.